Līdz Rīgas mēra Mārtiņa Staķa demisijai un jaunajai koalīcijai pašvaldībā noveda vasaras sākumā izteiktie pārmetumi satiksmes departamentam par ielu remontiem. Maija beigās mēra birojā pienāca anonīms ziņojums, ka plaši asfaltēšanas darbi pilsētā notiek bedrīšu remonta ietvaros, saskaņā ar 19. Gadā noslēgto labā un kreisā krasta ielu uzturēšanas līgumu. Ielu fotogrāfijās var labi redzēt, ka agrāko salāpīto posmu vietā tagad ir jauni asfalta klājumi. Braukt pa tādu segumu noteikti ir patīkamāk, bet bedru remonta sadaļa uzturēšanas līgumā nebija domāta tik lielam asfaltēšanas apjomam. Tādēļ šajā līgumā asfalta kvadrātmetrs maksā vismaz divreiz dārgāk nekā citā jaunākā satiksmes departamenta līgumā. 22. Gadā pēc divus gadus stieptas iepirkuma procedūras departaments noslēdza tās augto vispārīgo vienošanos par ielu segumu atjaunošanu, taču tā līdz šim tā arī nav izmantota. 31. Maijā es saņēmu trauksmes cēlē ziņojumu. Ar to iepazīstoties, es secināju, ka tie argumenti, kas tur minēti, ir nopietni, tur minēti fakti, tie ir pamatoti arī ar dažādiem aprēķiniem. Informāciju pārbaudīt uzticēja Rīgas pilsētas izpildu direktora Jāņa Langas padomniekam Mārim Knokam. Uz aizdomu pamata par 7 miljonu eiro zaudējumu nodarīšanu pašvaldībai jūnija vidū atstādināja satiksmes departamenta vadītāju Jāni Vaivodu un infrastruktūras pārvaldes priekšnieku Andreju Urtānu. Joprojām visas izvirzītās šīs pretenzijas ir nepamatotas. Departamenta direktora pienākuma izpildītājs Jānis Vaivots taisnojas, ka tās augtais uzturēšanas līgums, kur ietveros ziemā tiek tīrīts sniegs un vasarā lāpītas ielas, nav salīdzināms ar tā saukto vispārīgo vienošanos, kas ar ceļu būvniekiem pēc ilga iepirkuma noslēgta tikai pērn, un kurā asfaltēšana ir lētāka. Šeit ir paņemtas pozīcijas, kas ir nesalīdzināmas. Ja uzturēšanas līgumā šī te pozīcija ietver visu darbu kopumu, tātad atļauju saņemšanu no komunikāciju valdītājiem, satiksmes organizācijas bloku, tātad gan ne tikai schēmas izstrāde, bet arī šos te ceļazīmes, mobilizāciju, visu, tad šeit ir paņemta viena pozīcija, tad frēzēšana un asfalta ieklāšana. Galvenā departamenta atruna, kāpēc līdz šim būvdarbi nav veikti pēc jaunā līguma, ir tāda, ka tad vispirms būtu jāveic projektēšana, kas netiek prasīta avārijas darbiem. Diemžēl jāatzīst, ka Rīgas ielu tehniskais stāvoklis ir nolaists. Un, ja mēs gaidīsim katru šo te būvprojektu gadu, divas vai trīs, mēs atkal tērēsim naudu, maksājot par sasistējām riepām autovadītājiem, kas arī nav pareizais stils. Vaivots apgalvo, ka departamenta izvēlētā apmaksas kārtība esot lētāka. Turpretim Rīgas izpildu direktora birojā veikti aprēķini parāda, ka lielos objektos, piemēram Maskavas ielā un Ulmaņa gatvē, seguma atjaunošanu varēja veikt par aptuveni 40% lētāk. Līdz šim par satiksmes jomu politiski atbildēja domnieks Vilnis Ķirsis. Viņš uzreiz metās aizstāvēt departamentu vadību. Par to, ka te kaut kas tiek izsaimniekots vai vēl trakāk varbūt piesakt kaut kādu korupciju un tā tālāk ir klai nepamatot. Pēc Ķirša iniciatīvas dome jūnija beigās nomaina izmeklētāju Knoku pret vairāku ierēģi komisiju. Taču komisija darbu pabeidza, nespējot sniegt atbildi uz galveno jautājumu, vai departaments par remontiem pārmaksāja. Komisijai nav tādas kompetences veikt kvalificētu novērtējumu par ceļu vai ielu būju darbu raksturu. Lai konstatētu pārkāpumu, ir nepieciešams piesaistīt certificētu ceļu būves speciālistu detalizētai katra gadījuma izpētei un atzinuma sniegšanai. Šāda eksperta vērtējumu nav iespējams iegūt disciplināru lietas izskatīšanai likumā noteiktajā termiņā. Ar komisijas atzinumu neapmierināts bija izpildu direktors Langi, paziņojot, ka disciplināra lieta nav nesekmīgi, nekvalitatīvi izmeklēta. Darba likums nosaka, ka ir viens mēnesis, cik ilgā laikā var veikt šādu pārbaudu. Šis mēnesis ir apretējis, līdz to šī pārbauda, ja disciplināra lieta tiek izbeigta bez rezultāta, un Vaivoda kungs un Urtāna kungs ar rītdienu atgriež savā darbā. Komisijas darbā piedalījās arī vairāki neatkarīgie novērotāji, kuriem secinājumi atšķīrās. Kopumā jau tā komisija bija apmēram tāda, kur tās dāmas atnāk un saka tā,
nu, teiksim, no mūsu viedokļa, tad vispār nekā nav kur, ko, nu, kur piesieties, un tas tur viss pārāk šķidri. Rīgas apkājumu alianses pārstāvis Jansons piekrīt komisijai, ka departamentam būtu precīzāk jānošķir avārijas darbi no plānveida uzturēšanas, bet pretiesisku rīcību viņš nesaskata. Es nevaru īsti pateikt, bet kopumā radās priekšstats, nu, ka tas nav, tur nav kaut kāda ļaunprātīga speciāli ir gājuši uz neizdevīgākiem nosacījumiem, bet tas drīzāk ir nu, tā kā apstākļu spiest, to, kā šis labākais risinājums, lai arī dārgāks ņemam to. Tāds man radās priekšstats. Sabiedrības par atklātību Dēlna vadītāji akcentē, ka neliederīga bija disciplināra lietas izmeklētāja nomaiņa pusceļā, jo tika pazaudēts vērtīgs laiks. Komisija sāka izmeklēt no jauna un ne tikai izmeklēt to lietas apstākļus, bet gāja cauri izpildu direktoru rīkojumam, kas vispār ierosināja šo izmeklēšanu, un pārbaudīja, vai tad tajā rīkojumā rakstītais ir pareizi, kas mūsu ieskatā ir pilnīgi absurdi, jo vienreiz jau tas tika pārbaudīts, izpildu direktors vienreiz jau šo dokumentu bija parakstījis, tātad komisija bija jāturpina skatīt to, ko iepriekšējais izmeklētājs bija iesācis. Un tieši tāpēc tas rezultāts ir tāds, tieši tāpēc laiks vēl jau vairāk nepietika, tieši tāpēc tas viss ir kaķim zem astes un Ķirša kungs veiksmīgi nolaida podā šo izmeklēšanu. Rīgas domas jaunā koalīcija ceturtdien Ķirs ievēlēja par domas priekšsēdētāju. Sēdes starplaikā viņš sarunā de facto pauda, ka izpildu direktoru birojā savāktie pierādījumi neesot bijuši tādi, lai kādu sodītu. Ķirs arī paziņoja, ka disciplināra lietas izmeklēšanas komisijai nekas nebija jāizmeklē. Komisijai jau pašai nav, teiksim tā, jānodarbojas ar izmeklēšanu. Pēc būtības komisija, ņemot vērā viņiem piestādītos nu, pierādījumus, vērtē atbildību. Ja viņi kāda savu veida tiesa, tiesa jau pat ar izmeklēšanu nenodarbojas. Un ko tad šī komisija ir pateikusi, ja, tātad vienā gadījumā viņi redz, ka ir pierādīts pretējs, un divos atlikušos nevis viņiem trūkst kompetences, bet viņiem tas īstenībā nav jādara. Savāktie materiāli par Rīgas ielu remontu darbiem ir nosūtīti korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam. Ķirsts gan pieļauj iespēju piesaistīt vēl kādu vērtētāju no malas, bet nav skaidrs, kurš tas varētu būt. Es domāju, ka mums ar šo vēl tas stāsts nebeidzās. Es visdrīzāk rosināšu vēl kādas trešās puses pārskatīšanu šīm te faktu konstatācijas sadaļai. Ja? Un, nu, lai tad vēl trešā puse pasaka, tad nu, bija pareizi, nebija pareizi. Ja? Bijušais Rīgas mērs Mārtiņš Staķis atzīmē, ka viņam ilgstoši esot melojuši par to, ka citi risinājumi ielu remontu finansēšanai nav iespējami. Un par radušo situāciju politiski atbildīgs esot Ķirsis. Skaidrs, ka ceļiem ir vajadzīga vairāk naudas, un es joprojām arī jebkurā budžetā arī kā opozīcijas deputāts atbalstīšu to, ka vairāk naudas ir jādod infrastruktūrai. Jautājums jau ir, ka mēs varējām daudz vairāk nosfaltēt visus šos gadus, ja mēs būtu gājuši citu ceļu. Vismaz centušies iet šo citu ceļu.